Tātad, džūž, nu mēs turpināsim spēlēt Side SMP serverī, un nu jau 1.11, 1.11 versija, domāju, tie cilvēki 1.11 versija, man šiek pirms pilnīgi pāris dienām ir iznākusi. Iepriekšējā tiešraidē, jeb šo epizodu, mēs jau izmēģinām šo te visu, apskatījāmies, ka šeit ir jaunšajā 1.11, kur man 1.11 versija Optifine šajā gadījumā ir ieslēgts. Tādēļ, jā, es domāju, ka šodien mēs turpināsim to, ko mēs iesākam iepriekšējā epizodē. Iepriekšējā epizodē, jeb šo tiešraidē, varat droši apskatīties, diezgan gara epizode, nevis epizode, bet tiešraidē, es nezinu vispār, kā paklāt to nosauc, bet, nu, mēs bijām tajā epizodē, kā jau minēju, mēs bijām izpētījuši jauno to 1.11 versiju. Manuprāt, pati labākā lieta, kas tur ir pievienota, ir šie te jaunie shulker boxi. Ja es nemaldos, viņas laikam varēs esi jāreku no šī te shulker shell, kas ir dabūjams no tiem shulker, no tiem shulker monstriem, kur tā kā enda pasaulē pie tām pilsētām viņas tā kā aizsarga. Nu, viņas tās tā kā violeti bloki, kur tev šauj visās tās dīvainas lietas, bet nu, ideja tāda, ka no šiem te shulker boxiem var diezgan daudz ko izdarīt. Manuprāt, tiešām lieliski bloki ideja tāda, ka viņi noliec uz zemes. Mēs viņu varam atvērt vaļā tā kā pilnīgi kā čes, reiz šeit tā kā parāda shulker box. Boksi, kas saprot, mēs pilnīgi varam tā kā nomēt viņiem nosaukumu un tādējādi mēs viņus varam tā kā varam šķirot un tā tālāk. Bet nu ideja tāda, ja mēs piemēram šeit saliksim iekšā visādas random lietas, mēs varam pilnīgi viņus sasīst un tas viss saglabāsies šajā, nezinu, shulker boxā. Tas tā kā ir līdzīgi kā mugursom, nezinu, backpack sosie kā gribiet, mēs pilnīgi varam laikam ielikt iekšā render chestā, kas manuprāt ir lieliski, ja kaut kas sāsākt Minecraftam ir pievienots. Problēma ir tāda, ka galaksijas nozaga manu ideju, viņš izveidoja spawnā, vispār viņš nevis izveidoja, bet viņš tā kā papildināja savu vienkārši milzīgo angāru ar visādām lietām. Viņš papildināja kā savu veikalu, un viņš tagad pārdod šos shulker boxus laikam pa 24 dimantiem, tādai mans mērķis ir izveidot arī pašam savu veikalu, pavisam atsevišķu veikalu, kurā būtu izdevīgāk, kur būtu vairāk krāsas un tā tālāk, tāpēc manuprāt tas būtu daudz interesantāk, mēs ilūsim nezinu kaut kāds 20 dimantus, 16, es nezinu vispār pa cik mēs viņus pārdosim, bet nu, man arī vajag dimantus, pasēdās cilvēki, man ir tikai tieku 3 dimanta bloki kopā ar šiem 10 dimantiem, bet nu jā, tad kā jau laikam es iepriekš minēju, es jau biju pēc tās iešais, vēl biju nedaudz pasēgājis pa enda pasauli, dabūju arī vēl pāri šos shulker shells, bet un pēc tam man apnika un es devos atpakaļ. Problēma ir tāda, ka man pagaidām nav bruņas, rekurs laikam šeit jau ilgi iekšā, es biju tajā enda pasaulē, biju dabūju šādas pāris jaunas lietas, es biju dabūju šo te Diamond Chestplate ar mending, kas manuprāt ir ļoti, ļoti noderīgs, tāpēc ka noteikti šo tagad izmantošu. Bet nu jā, es domāju, ka tagad mēs vienkārši dosimies uz enda pasaules apzītu, un man vajadzēja šeit nelu šo te liftu pārtaisīt. Tāpēc ka problēma bija tāda, ka viņš īsti nestrādāja 1.11 versijā, viņš nevis kā pamainīja tos repeaterus, viņš tagad nedaudz lēnāk man šeit strādā, bet nu galvenais, ka šis lifts strādā. Es jau biju, ja gudīgs biju nobijies no tā, ka tas lifts nestrādās, vajadzēs man visu no jauna tur taisīt un tā tā. Bet par laimi viss ir kārtībā, tādēļ jā, es domāju, ka tagad es došos, kā jau teicu, uz enda pasauli došos pie endermenu fermas un tad es mēģināšu dabūt jaunas bruņas. Un tad pēdējās, nezinu, likšanu kopā, re, kur man ir Diamond Chestplate ar šo to mendingu, es šeit dabūju divas Protection 3 grāmatas, Power 4, okei. Okay. Tas nekad ir divaini cečas, kur vēl viens, re, ka šie Protection 4, un aiziet, re, un Breaking 3, un re, kur man ir pilnībā pabeigts šis Chestplate, teiksim tā. Varbūt vienīgi arī Thorns darētu, es īsti nezinu, kas man šeit nākamais engines Smite, Feather Falling, Sharpness, nope, tas man tieši nebūs vajadzība, bet re, kur ir manas bruņas, reku Protection 4 un Breaking 3 un Respiration 3, šis Chestplate, var teikt, ir gandrīz gatavs. Šitam vēl vajag mending, šim arī vajag mending un šim arī vajag mending, bet manuprāt tiešām diezgan labi enchanti beigās man šeit sanāca. Manuprāt, esmu gandrīz gatavs šim lielajam ceļojumam pa enda pasauli. Zabūju papildus ēdienus, arī dabūju vienu šo te siltaču pikeikas kā render chestu, jo, nu, manuprāt, tas noteikti noderēs. Ja gadījumā mēs mirsim vai kā savādāk varēsim ātri salikt render chestā lietas, bet es domāju, ka mēs izveidosim vēl vienu shulker boxu, kurš mums būs tā kā rezervēji, nezinu, tā kā tādu lietas, nezinu, rezerves krātu, nezinu, kā bāk, lai to nosauc shulker box, ja, kur ir purpuli shulker box, es nemāku to pareizi izrunāt gandrīz. Noliksim šo te vietā, un tad jā, ja, kur ir purpuli shulker box ļoti jauki. Un es domāju, ka mēs šo shulker box varētu pārkrāsot arī kaut kādā krāsā, parādīšu arī, kā viņas var pārkrāsot. Tā paņemsim kādu krāsu, mēs varētu paņemt. Es domāju, ka mēs paņemsim kaut kādu sarkanu, ja kāpēc ne, sarkana krāsa, man būs sarkana shulker box, kur ir viena šo te popīra, kur ir sarkana krāsa, un tā vienkārši šāda veida apvainu, kur mums ir sarkana, sarkana šis shulker box ļoti jauki, vai ne? tādēļ jā, tas domāju, ka tagad mēs darīsim tā, ka es vienkārši šo te vienkārši paturēšu pie sevis. Tāpēc jā, es domāju, ka tagad, kā jau teicu, došos uz enda pasauli. Meklēšu tās enda pilsētas, tas būs diezgan grūti, bet nu, mēģināšu gan kaut kādā veidā viņas atrast, gan es domāšu labāko veidu, kā viņas varētu dabūt, tāpēc esmu mūsu priekš biznes, tas ir priekš mūsu biznes, lai varētu mēs dabūt tos vērtos dimandus, izveidosim tādu skaistu veikalu labāk nekā galaksijiem. Un tā laikam tiksimies pēc kādu laiciņu, kas būšu cerams dabūjis pietiekami daudz tās shulker boxu sastāvdaļas, jā.
šito tam mēs... Ko es tikko izdarīju? Kur palika? Paga, silk touch. Paga. Kur palika mans shulker box? Oh, es nobijos. Es reāli nobijos. Man likās, ka es pazaudēju savu. Šeit ir pašas dārgākās. Tur ir kaut kādas 5 laitras, kas vienkārši šausmas, tāpēc labāk. O, reka, man ir vēl viena laitra jāieliek iekšā vēlreiz šajā te kastē. Vai ko ieliksim šo? Tas, es zinu, varbūt arī šo te shulker shell ieliksim šeit iekšā. Šo te pret šo. Un tā laikam tas arī būs viss. Jā, manuprāt, es ceru, ka es neko neesmu aizmirsis. Es domāju, ka šo te NDČS mēs šeit rasāsim. Tu redzēsim, ka čatā visi, ok, visi cilvēki. Viens cilvēks ir rakstījis GG, tāpēc, ka mēs vienkārši izkritīsim cauri. Bet laikam tas ir viss. Atā, sakam, visam mūsu piedzīvojumam šeit. Un vajadzēja būt tā, ka šeit ir kaut kur, man liekam, NDČS. Viss kārtībā. Viņš uzrakstīja arī. Es zināju, ka viņš tā uzrakstīs. Es zināju, ka kāds tā uzrakstīs. Un vajadzēja būt tā, ka mēs esam veiksmīgi. Jāreka, mums, ja mēs dabojam veiksmīgi visu atpakaļ, redzēt cilvēku, lūk, ir viss, ko mēs ar tevi bijām dabūjuši šūt. Mums ir 1, 2, 3, 4, 5 laitras, 5 laitras. Man šeit, man ir vēl viena laitra šeit iekšā, ja vēl viena laitra man ir. Tik ļoti daudz, vispār šo varētu atķelt un arī pārdot, manuprāt, bet manuprāt, jā, mēs tiešām varētu tagad tādu riktīgu biznesu uztaisīt, vai man ir taisnība, manuprāt, jā, jo reāli, ko tik no šī tik daudz elētram nevarētu izdarīt. Un tad pēc pāris dienu ilgas domāšanas esam beidzot izdomājis, kā mēs šo te visu veidosim. Mēs veidosim no tādiem ļoti interesantiem materiāliem. Manuprāt, es tādu veikalu nekad iepriekš nebūšu redzējis. Tāpēc jā, tad servis var tas veikals arī sanāks. Man diemžēl nācās atteikties no viens laitras, no tiem spārniem, jo nu es nebūtu savādāk dabūjis šos tad gan arī vairāk kā 12 stākus melnās vilnas. Es ar FIFA samainīju šo te visu milnu vilnu pret vienu laitru. Manuprāt, tā ir diezgan laba apmaiņa, tāpēc, ka padomāsim reāli 12 stāki melna vilna nozīmē, ka viņš iztērē arī 12 takus tos inksek un tā tālāk. Tāpēc jā, manuprāt, tā ir diezgan laba apmaiņa. Zinu, varbūt vajadzēja arī pāris dimants paprasīt, bet nu, manuprāt, mēs noteikti dabūsim dimants no šī veikala, kur mēs šos visus pārdosim, visas šīs te lietas, kas mums šeit kaut kur vienā no šiem te shulker boxiem stāv. Tādēļ jā, tā laikam mēs šeit sākšam veidot šo veikalu un cerēsim, ka viņš arī izdosies tāds, kādu es viņu esmu iecerējis. Es gribētu redzēt, kā šis viss, ko es tikko izveidoju, izskatīsies no attāla. Manuprāt, tiešām man arī sanāca, ko es gribēju izveidot. Es ar ko jūs ar apmēram sapratāt, ko mēs tur izveidojam. Uzliksim virsū manus spārnus, kuri man nemaz nav. Man nav mani spārni, ak, nē, bet nu, vau. No šeit arī var redzēt, kur ir tā skaistā galva, kur es izveidoju, var teikt, tikko. Manuprāt, tiešām, jā, viņi sanāca tieši tāda, kā es viņi bija domājis. Varbūt tie, nezinu, ragi, tie tās ausis, nezinu, savsie, kā gribiet pārāk labi neizskatās. Bet manuprāt, jā, kopumā sanāca diezgan labi. Protams, Minecraftā ir diezgan grūti kaut kā tādus slīpus objektus tā kā atēlu, un piemēram šajā gadījumā redzēt, ka šī mute viņam tagad nav atvērusies šeit apakšā, tur ir šie te ragi nav savādāk, nevis ragi, bet nezinu, tās ir ausis vai ragi, es īsti nezinu, kas ir tādi viņam ir, bet manuprāt, jā, tiešām diezgan labi šeit beigās sanāca, tāpēc jā, tas domāju, ka to izveidosim tā kā šeit bija domājis ideja, tā tik šeit būs 1, 2, 3, 4, 4 česti, man liekas, tur būs 5, labi, šeit būs 4 česti, šeit arī 4 česti, un šeit arī pa vidu būs 2 česti, ideja tāda, ka šajos česos pa kreis un pa labi būs šie te shulker boxi, kuras mēs pārdosim, un šeit pa vidu būs elytras, un blakus būs tās Ender Dragon galvas, var teikt, mēs galvā pārdosim galvas, tas ļoti dīvaini izklausās, bet nu, jā, labi, tad, liekam, šeit nav ieraksimies iekšā, mēs gribu izmantot tā kā, es nezinu, tā kā statīvu tiem čestiem vai kaut ko tādu šos Ender Rodus, manuprāt, viņi izsāc diezgan labi, nu, protams, šādi viņi beigās neskatīsies, bet, nu, kaut kas tam līdzīgs arī būs. Tagad mums jāizdomā, kā mēs to vispār veidosim, viena iespēja būtu tā, ka mēs vienkārši šos shulker boxus šādi te saliktu, vienkārši apskatīsimies, kāds varētu izskatīties, un šeit pa virsu būtu vienkārši šādi česti, mēs varētu šādā veidā to izveidot, vai arī otrādi, liksim šeit otrā pusē tā kā otrādi, mums būtu no sākuma česti, un virs čestiem būtu šie te shulker box, kaut kad man šie, ka anvērs česti tomēr varam atvērt. Kā labāk izskatās šādā te veidā, vai tomēr labāk, es domāju, ka ne, noteikti izskatīsies labāk, tad, kad tie česti tā kā ir virs tiem shulker boxiem, vot šādā veidā, kas bija mums šeit, pat šādā te veidā, reka, mums būs 5 puķi, vispār es nezinu, kāpēc manā tekstura pakā, kur joprojām vēl diemžēl nav atjauninātu uz jaunāko Minecraft versiju, tādas viss ir. Skatos, kā savam veikalam, nozīmē, ka viņam arī būs šāds veikals, un nevar būt. Nu, nevar būt, kāpēc to jātaicās pats veikals. Vispār zinu, ka, laikam, Galaxies bija pirmais, kurš sāka šos pārdot, bet, laikam, viņš arī beidza pārdot.
Es īsti nezinu, kā viņam tur beigās iznāks, bet nu jā, tā laikam es šeit pabeigšu viņu visu kārtot. Izvedošu riktīgi daudzas dažādās krāsās šīs šos šalker boksus, sakārtošu šeit visu un es mēģināšu dabūt tos tad tiem griesiem to nedarvārt. Un tad arī drīz būšu atpakaļ. Un tad pēc kāda laika esmu beidzot šeit visu pārkārtojis, manuprāt, šeit viss izskatās diezgan labi. Es domāju, ka būs tā, ka šeit vienkārši mēs uliksim zīmi, es nezinu, elytras, nezinu, kaut kādi. Es domāju, ka elytras pārvēsies par 48 dimanti pa vienu elytru. Ja gadījumā neviens nepirks, tad es noteikti pazemināšu cenu. Un es domāju, ka tā sender vispār kā, pa cik mēs redzētu šīs galvas pārdot? 24 dimanti pa vienu šo te galvu. Kāpēc gan nē? 24 dimanti, nezinu, vai tas ir daudz vai maz, bet nu, es noteikti esmu izdomājis, cik maksās viens šis šalker boks. Manuprāt, pagaidām viņš maksās 18 dimantus, tāpēc diezgan dārgs, bet manuprāt, arī viņi nav baigi viegli vispārīgi iegūt šo te šalker boks, kurš manuprāt, tiešām man ļoti patīk animācija, kādā veidā viņš ir atveris vaļā. Un šeit ir sapratu, jā, šeit ir ļoti daudz un dažādas krāsas, tagad šeit es tā kā šeit apakšā saliku visi šīs krāsas, ka arī šeit tagad iekšā tiek paliku, nevis paliku, bet saliku katrā iekšā, nu šeit daudz vairāk sanāca. Tāpēc, ka man bišku palika pāri un nesanāca vienmērīgi visu tā kā izdalīt, bet nu, laikam sanāk tā, ka šeit ir viens šis te, plus vēl pieci, laikam, no katras krāsas, vismaz katrā čase, jā, kaut kas tāds, laikam, jā, cik es saprotu. Bet nu jā, tā laikam es domāju, ka es tagad arī saveidošu šeit zīmes, un tā laikam mūsu veikals arī būs pilnībā gatavs. Diemžēl dažādu apsvērumu dēļ sanāca tā, ka tagad es 9 dienas nevarēšu neko turpināt darīt. Es vairākas reizes mēģināšu kaut ko iesākt darīt, bet atkal vajadzēja man kaut ko citu sākt darīt. Un diemžēl man nesanāca laika šeit 75 serveri pabeigšu šo visu epizodu, tāpēc es tiešām ļoti atvainojos par to, ka reāli šī epizode aizkavējās par tie kādām 8-9 dienām. Es tiešām ļoti atvainojos par to, es tiešām reāli par šīm 9 dienām es arī vēl vienu šādu 70 epizodu nofilmēju, bet diemžēl man tiešām nebija laika tam. Man nedaudz jāatvainojas par to, ja gadījumā nedaudz dīvaini izklausos, esmu nedaudz apsvērts. Limis reāli pa šiem 9 dienām, bet nu jā, tur ko mums ir vāvu, mums ir gandrīz 3 stakar dimantiem. Paskatīsimies, ka šeit ir nopirkt, mums šeit ir nopirkt viena laitra laikam, vai ir divas. Noteikti nopirkt pāri šie te purple shulker boksi, tāpēc man šiek šeit iepriekš bija neuz vairāk. Bet nu jā, tā laikam tas arī viss, man šiek, ka nevienam diži neinteresē šīs te galvas, un es nezinu, varbūt arī vēl kāda cita krāsa ir nopirkt, neuz pārēsim ātri pāri un izskatās, ka varbūt varētu, man šiek, ka varētu varbūt melnā krāsa, es īsti nezinu tiešām kādas krāsas šeit ir nopirkts, bet nu jā, tā laikam šis veikals, manuprāt, ir diezgan labi izdevies, ja nedēļas laikā mēs dabūjam šeit tik daudz dimantus, mums ir, ka mums ir gan arī 3 stakar dimantiem. Es domāju, ka mēs tagad dosimies atpakaļ uz manu bāzi, tāpēc, ka es jau uz pasēgāju apkārt pa spawnu un sapratu to, ka var teikt viss, kas tur uzbūvēts ir ar zīmi nespoilot, jebšu, bet es nedarīšu rādīt, kas tur ir, jo acimredzot tas cilvēks vēl no tā kā savā videoklipā laikam nopublicējis un parādījis un tā kā, jā, tāpēc nevarēju diemžēl to visu rādīt, bet nu jā, laikam dosimies tagad uz manu bāzi, es domāju, ka mums ir beidzot jāpabeidz viena tāda vieta mūsu bāzē, un kāpēc šeit ir laiva, kāds ir bijis manā bāzē, okei, nedaudz dīvaini, bet labi, tad šo te, nē, tā laiva aizbrauc, atā, rip laiva. Un šodien es domāju, ka mēs varētu šo te visu vietu pabeigt līdz galam, respektīvi šeit mums ir vēl 3 fermu vietas. Tāpēc es domāju, mēs izdomāsim, kādus mēs šeit dzīvniekus vedīsim. Es noteikti gribētu vienā vietā izveidot aitu fermu, tāpēc ka manuprāt, Vilma mums arī noderētu vienkārši kaut te vienā krāsā, baltā krāsā, vienkārši aitas mums tur cirkulētu, mēs varētu tā kā dabūt to Vilmu no viņām. Vēl vienā vietā, manuprāt, varētu būt, es nezinu, kaut kāda zivju vieta, zivju fermu vieta, un tas šeit būs tās govis, un tad jā, tā laikam tā mēs arī to visu veidosim. Tāpēc laikam mēs tagad sagatavošu manuprāt, no sākuma izvedosim šīs te fermas. Atsevišķi, domāju, sāksim ar to, ka izvedosim šeit govju fermu, tad manuprāt, visvieglākā varētu būt arī šī te zivju ferma, tāpēc ka tur nevajag nevienu zivi reāli, tur vajag vienkārši tā kā kaut kādas, nezinu, vispār es ceru, ka vispār 1.11 versija kāda zivju ferma arī strādā, tāpēc ka cik es sapratu, daudzas fermas ir aplīsušas kopš no 1.10 versijas, tāpēc jā, tā laikā es šeit neuz pameklēšu internetā visādas fermas, atradīšu pašus efektīvākos dizainus un tad arī drīz būšu atpakaļ. Un tik tikko es pabeidzu kaut ko pavisam līdzīgu šai te fermai, kuru mēs izveidojam, man šķiet, ka pirms pāris epizodiem vispār es nesaprotu, ka mēs viņu izveidojam, bet nu, jā, tā šī ferma, manuprāt, arī būs diezgan līdzīga, tikai atšķirība ir tāda, ka šī būs govju ferma, nevis aitu ferma, vistu ferma, tāpēc jā, tā ideja tāda, ka šī ferma, manuprāt, ir diezgan vienkārša, noteikti linku ilgšu zem šī videoklipa uz pamācību, kuras izmantoju, lai varētu šo te visu izveidot, tāpēc jā, dažs no mans dizains, es noteikti neņemu autortiesības sev, bet nu jā, tā ideja tāda, ka šeit mums būs ūdens, šeit arī noliksim šeit jau laicīgi šajā vietā ūdeni. Noliksim šeit, kāpēc pēkšņi tumšs šeit palika. Es ceru, ka es kaut ko nesajaucu.
Ok, es nezinu, kaut kas spēkšu tāds tumšāks palika, kaut kā tas nav bailīgi, bet nu... Cik es saprotu, laikam ideja tāda, ka šeit tā kā pa vidu būs tās govsiņas, šeit visu laiku tā kā lēkās. Ja gudīgs īsti nezinu, kā mēs šo te visu tā kā uzsasīsim skaistāku, jo, nu, padomēsim reāli šeit, lai šī ferma varētu strādāt, vajadzēs mums ik paliekam šeit uznākt augšā. Ar vidu tā kā viņus pabarot, lai tu kā viņi tur pārojas un tā tālāk, tāpēc laikam vajadzēs kaut kādus, nezinu, ceļu šeit pamāli izdzēt. Es tiešām nezinu, kā mēs to darīsim, bet nu, un tā kā mums ir slēdzes un manuprāt tas jau izskatās nedaudz labi. Labāk. Nu, nedaudz labāk, tiešām nedaudz labāk tas izskatās nekā iepriekš. Varbūt arī tur noliksim slēdzi. Es īsti nezinu, kur labāk, lai to slēdzi noliks. Manuprāt, mēs viņu noliksim kaut kur tur. Kaut kā tā. Manuprāt, jā, kaut kā tā arī būs, lai vienkārši varēsim nospērt šo tas slēdzi un tad uzkāpt šeit augšā pie šiem visām govim, kuras mēs arī drīz šeit pārvietosim. Tāpēc, jā, tā laikam šī ferma nu ir gatava. Vienīgi, protams, es mums tagad dabūt tos dzīvniekus šeit. Un es domāju, ka mēs tagad tālāk varētu šeit izveidot tādu lietu kā aitu fermu. Jā, manuprāt, aitu ferma šeit noteikti ļoti labi varētu iederēties. Vienīgi, kā mēs viņu veidosim, īsti nezinu. Uzminēt, nu, ferma nu ir gatava, es viņu pabeidzu bez dižas filmēšanas, tāpēc, ka es sapratu, ka tas būtu ļoti grūti, lai visu šeit varētu nofilmēt un sadaisīt, tāpēc šī ferma, manuprāt, tiešām ir diezgan sarežģīta, viņai ir ļoti daudz visādi bloki jālaik un tā tālāk, tāpēc noteikti iesim šeit pa malu un parādīšu apmēram, kā šeit viss izskatās. Ideja tāda, ka šeit ir, tā kā, es nezinu, kāda labāk to pasaka, varbūt iesim kaut kur šeit un, jā, manuprāt, šeit būtu ideāli. Ideja tāda, ka tur apakšā man šeit, ka šo te mēs, laikam, varam sasist, kas ir ļoti jauki. Redziet, ka šeit ir tā kā ūdens, cik es atceros, laikam, tie video klipā, jeb šo tajā pamācībā, kur nu tagad ielikšu zem šī video klipa linku, ideja tāda, ka šeit ir laikam būs 40 aitas, un viņš visu laiku šeit riņķos, tāpēc, ka šeit ir tā kā ūdens, viņas aizpildēs līdz, nu es aizpildēs, bet tā kā aizbīdīs vienu otru līdz turienai, tad viņas tā kā uzbrauks pa tām kāpnēm tur augšā, un tad šeit vienkārši turpinās savu ceļu, līdz šeit atkal nokritīs lē un tā tālāk, respektīvi viņas visu laiku tā kā riņķos pa šeit, viņas tā kā augs sēdīs to zālu, un tā zāle ik paliekam atauks, tāpēc, ka šeit ir šie torči un tā tālāk, šeit mums ir tāda pavisam vienkārša vieta, kur mēs tā kā varēsim viņas tā kā šķērēt, apcirpt, es nezinu, kā labāk, lai to nosauc, bet ideja tāda, ka šeit mēs saliksim pilnu dispenseru ar šērēm. Visi inventorijas mums būs tā kā sapildīts ar visādiem random itemiem, man šķiet, ka pilnīgi vienalga galvenais ir tas items no šķēres, kaut ko nevispār šķēres nestekojas, laikam, jā. Bet ideja tāda, ka tev tā kā inventorijā ir viena šķēre, vienkārši un vispārējais ir visu kaut ko randomā sapildīts, un tu vienkārši šķērēsi viņu, un tu vienkārši tās šķēres izmantosi, tagad viņi savu saplēsīs, tev iedos jaunas šķēres, tāpēc, ka visu laiku paliekam šis te dispenseris izšaujas, bet nu es domāju, ka vispār šo mēs to atliksim šeit atpakaļ, un es domāju, ka vispār jāpagaidām šo visu arī šeit asāsim, tāpēc, ka es domāju, ka mēs nākamajā tiešraidē, kas notiks manuprāt pavisam drīz, mēs šo visu pabeigsim līdz galam, respektīvi mēs dabūsim pilnīgi visu šeit dzīvnieku, kas vajadzēs man dabūt šeit ļoti daudz aitas, kā arī vajadzēs mums tajā fermā, kas ir tur dabūt ļoti daudz govis, tāpēc jā, un sapratu, jā, par šo te, tā kā zvejošanas fermu, es īsti neatradu nevienu tādu tīri normālu, tā kā zvejošanas fermu, priekš 1.11, es mēģināšu līdz nākamajai tiešraidē atrast, mēs varētu tiešraidē diezgan ātri viņu izveidot, tāpēc, ka noteikti tāda ferma nebūs pārāk sarežģīta, viņa noteikti būs daudz vienkāršāk par šo te un šo te fermu, tāpēc jā, tas domāju, ka šeit mēs arī beigsim šo video klipu, bet nu jā, ja tev patika šīs video klips, droši uzspied to laiku pulku ar abonēm no kanāla, ja tu vēl neesi izdarījis, un talikam tiksimies nākamajās epizodēs, nākamajās tiešraidēs, un līdz nākamajai epizodē, atā visiem!